Par pasākuma centrālo varoni kļuva ūdens apgādes uzņēmums Ūdeka. Tieši Ūdeka turpmāk apkalpos šā rajona namus. Šie svētki ir ne tikai iedzīvotājiem, bet arī uzņēmumiem. Mēs arī esam gandarīti par to, ka izdevās laicīgi pabeigt vēl viena mikrorajona būvniecību ar ūdens apgādi un kanalizāciju. Un pa visām šīm trijām kārtām mēs varam teikt, ka mēs varam nodrošināt vairāk nekā 1000 mājsaimniecībām pieslēgumus. Savu kartu beidzot sagaidīja arī pilsētas mikrorajoni Žāršciems un Gāliņciems. 90. Gados mēs nodrošinājām to, lai viss Ventspils ielas būtu ar cieto segumu. Bet, protams, tai mirklī mēs nevarējām visu izbūvēt vienlaicīgi ūdens un kanalizācijas tīklu. Bet 21. Gadsimtam ir savas prasības un principā jābūt visām mājsaimniecībām iespēja pieslēgties centralizētai ūdens apgādes sistēmai un arī kanalizācijas. Un šobrīd arī Žāršciems, pretis šie darbi visi pabeigti, vēl ir Krasta ielas posmas un Medus iela tiks pabeigta. Un līdz ar to šobrīd 336 mājsaimniecības var pieslēgties. Ja, un viņi katru dienu jaunas pieslēdz šeit apgādes sistēmai, vienlaicīgi visas ielas izbūvētas kompleksi, tātad tie tikai ūdens un kanalizācija, bet arī tur, kur tas ir var. Tātad ūdens kanalizācija, kur var gājēt celiņi, apgaismojums obligāti visur. Nav pat dubļiem jābrien, taču. Nu, brīnišķi, un šodien vēl pie tam diendāt skaist, un cik daudz mēs šeit atnācām, redziet. Tagad ir viss, un mēs esam taisni kā eiropieši. Ļoti patīkami. Šajā svētku dienā bez koncerta notika arī uzņēmuma Ūdeka specializētās tehnikas demonstrācija. Viņa skalo, sūc, kanalizācija tīra. Ūdens aurūs tīrs, kanalizācija. Viņa jaudīga ļoti. Jā, ļoti jaudīga. Kopā ar burvīgo zaķi jaunie apmeklētāji veidoja zīmējumus par tēmu ūdens. Paši aktīvākie ieguva arī balvas. Tas esmu Oksila zaķis, es atskrēju no Oksila. Tur visi 15 urbumi strādā. Ūdens būs bērniem, cilvēkiem un zvēriem. Mūsu Ventspilī. Te visi bērniņa zīmē. Mums ir ļoti skaisti bijuši zīmēji. Mums ir bijuši vairāk konkursu pilsētā. Un vienmēr skolās mēs to esam organizējuši. Un bērni paši zīmē, sūta mums savus zīmējumus. Un arī šodien visi bērni zīmē mums ziedus, ūdeni glāzē, mūsu skaisto hidrodinamisko mašīnu. Arī šeit ir skaistā hidrodinamiskā mašīna. Un arī šodien uzzīmēs Oksila zaķi. Kurš zīmē zaķi? Bez maksas bija iespējams veldzēt slāpes, izdzerot glāzi ūdens tieši no ūdensvada. Šis ir no centralizētiem ūdensvada tīkliem. Jā. Var dzert droši. Garšaks ūdens. Jā. Kas nāk ārā no zemes? No zemes dzīlēm, no atēdiskiem urbumiem. Un šis ir jau attīrīts ūdens, kāds tiek padots centralizētos tīklos. Kādu mēs patreiz dzeram? Šajos rajonos iespēja pieslēgties centralizētajiem ūdens tīkliem un kanalizācijas tīkliem ieguva 336 mājsaimniecības. No tām 336 mājsaimniecībām, kuram šogad tika piedāvāts pieslēgties, ir pieslēgušās 60, bet ar katru dienu notiek nāk iedzīvotāji, noslēdz līgumus un slēdzās klāt. Principā ar katru dienu tas cipars augšu priekš uz augšu. Darbus veica divi uzņēmumi. Uzņēmums Ostas celtnieks un labiekārtošanas kombinācija. Darbi tika veikti ar pozitīvu novērtējumu. Pasūtītājs to apstiprināja. Dzirdējām slavus vārdus par mums. Liels paldies pasūtītājiem par to, ka uzticēja mums šo lielo darbu apjomu. Mājā strādāt ir daudz patīkamāk. Tā saka uzņēmuma Ostas celtnieks vadītājs. Viņam ir ar ko salīdzināt, jo šis uzņēmums sniedz pakalpojumus dažādās Latvijas pilsētās un ne tikai. Ventspils ir prasīgs pasūtītājs. Var teikt, ka prasīgāku grūti atrast. Vismaz uz Kurzemes reģionu tas 100% attiecas. Par vsakam slučī, ja magu skazēt par Kurzemeski reģionu, tas 100%. Šajos mikrorajonos darbi vēl turpināsies. Nepieciešams pabeigt Tērauda ielu un savienot to ar Sārnetes ielu. Lai no Kuldīgas braucot var līdz apetceļa tiltam
aizbraukt uz pārvietu un neiebraucot pilsētas centrā. Tā kā vadiski šobrīd Žāštiems, kas it kā nomalē no pilsētas centra, vadiski nav nomalē. Ir svētki mums, ka beidzot arī nomalē kaut kas ir. Ne? Kā jūs agrāk dzīvējat? Jā, nu agrāk jau bija ļoti grūti, nebija kanalizācijas, nekas viss, bet nu tagad jau mēs arī jūtamies tā kā pašā pilsētas centrā. Šobrīd ir izziņots kārtējais konkurss par ūdens tīklu un kanalizācijas tīklu būvniecību un rekonstrukciju, ko īstenos turpmāko divu gadu laikā. Tas skars vairāk citus mikrorajonus un arī rekonstrukcija tur būs iekļauta. Un šis konkurss tiks noslēgts 31. oktobrī. Lai mēs varētu laicīgi noslēgt ziemā līgumu un zinot jau, ar ko mēs sadarbosimies, lai mēs varētu, principā, tikko ziema beigsies, pavasarī sākt jaunas būvniecības darbus. Šī lielā projekta ietvaros 93% Ventspils iedzīvotāji tiek nodrošināti komfortabli dzīvošanas apstākļi. Gita Mārtiņsone, Tatjana Saksa-Ganska, Andrejs Kulīgins, Kurzemes televīzija.